Kārlis skalbe pasakas, rozes smaržo. Vakarā man māte atsedza baltu gultiņu un nolika sveci uz galda. Ej no dēls gulēt, un jau pa dienu būsi krietni nogājies. Loks bija vaļā, pār klusām koku ēnām klājās pelēki zilas debesis ar zvaigžņu uguntiņām. Es biju daudz staigājis pa mežiem un laukiem, kā nezin kā meklēdams. Biju noguris, bet nevarēju vēl aiziet dusēt, vēl mani, kas sauca un gaidīja. Es izliecos ārā pa logu un klausījos. Ne skaņas, pat vēsma bija apgulusies. Vēl nu pat dzirdēju jaunu apsīšu sudrab šalkoņu, vēl grieza pļavā sēri runāja, bet nu viss bija apklusis. Debesis klusi laidās pār mežu kā zilgans balodītis zvaigžņotiem spārniem. Viss ārs dusēja un elpoja zem bālām zvaigžņu guntiņām. Kad es nopūtos un gribēju aiztaisīt logu, man sejā iesitās rožu smarža. Māt, rozes smaržo! Kas ten rozes deva? Te jau nav rožas zeme, tās būs māsas kliņģerītes. Māt, kur ir rožas zeme? Aiztrei deviņiem kalniem, aiztrei deviņiem laukiem, māte jokoja. Māt, izdzēs sveci un ej gulēt. Es iešu meklēt rožu zemi. Māte izstiepa rokas mani turēt, mani atrunāt, bet es izlēcu pa logu. Vēl dzirdēju, ka māte sauc mani, ka atslēdza durvis un skrēja man pakaļ, tad visas skaņas aiz manis satinās kā kamolā un kā pavidiens notrūka visa mana dzīve. Māja, māte, māsa. Es jutu tikai karstu rožu smaržu, un dzirdēju savus dimdošos soļus tumšā egļu mežā. Cauru nakti es gāju un bridu pa mežiem, pa purviem, un man elpa sitās krūtīs kā iesprostots vanaks. Ar rīta sauli es izgāju uz lauka. Man priekšā gadījās sēta. Es pārlēcu pār sētu un atrodos lielā kāposta dārzā. Iz nolutušām lapām raudzījās kāposti kā plikgalvi. Es lēcu pa dobēm, un nobridušās galviņas lūza un paukšķēja man zem kājām. Tad no kādas vagas piecēlās vecais ķiķītis, salīcis kā purva bērs, izskaltis kā kamiens, un ar pirkstu draudēdams runāja. Jaunekli, nesamin kāpostu. Kāposts ir derīga sakne. Rozes smaržo, es steidzos viņam garām. Es strebju viņus jau 1000 gadu, vēl viņš man aiz muguras runāja. Bet es jau biju pie sētas. Gāju priekšā pļava. Vecais ķiķītis kaltē sienu. Jaunekli, nesamin, tad govis nedos piena. Kur steidzies ieplētis acis kā vanaks? Nāc labāk palīgā sienu kaltēt. Viņš runāja. Rozes smaržo, es steidzos viņam garām. Un vējš man nometa sarkanu rožu lapu. Es viņu saķēru un spiedu pie lūpām. Gāju, arvien vairāk vējš atnesa lapu. Es lasīju viņas saujā kā drebošus tauriņus. Pret vakaru viss man ceļš bija nokaisīts rožu lapām. Es vairs nelasīju nevienas, palaidu arī salasītās vaļā, tās man bija nevērtīgas jau. Tur kalnā kvēloju rožu lauks. Vējš nesa no kalna kā sarkanus viļņus, un vakara saule sarkana stāvēja zemu uz kalna. Zvani skanēja, vēja dziedāja, es kāpu kalnā rožu plūkt. Saplūcu sārtas, ieraudzīju baltas, izbēru sārtās, sniedzos pēc baltām caur asiem ērkšķiem. Saplūcu baltās, ieraudzīju dzeltenas, izmetu baltās vējā, lauzos caur ērkšķu skaudīgiem šķēpiem zeltenās rozes plūkt. Zelta rozes man izkrita no rokām, ieraudzīju augstu pašā kalna galā, asins sarkanu rozi, karstu kā ogli, kā rubīnu degot. Sniedzos pēc asins sarkanās rozes, ēkšķi dziļi spiežas man rokās. Manas dzīslas atveras, un es jūtu siltas asiņu upītes tekam. Man nav ceļa atpakaļ, aiz manis slēdzas ēkšķu siena. Kā putas uz jūras ap mani šūpojas baltas un sārtas rožu galviņas, un elpo man virsū karstu smaržu. Un aiz viņām kvēlo asins sarkana rubīna roze. Pār mani debesis zvani skan, kā sarkani vara viļņi,
un es ziedu mūžīgam daļumam. Mūžīgais gaišums, mūžīgā saule, tev manas dvēseles strauti plūst, tavu rožu vēsajās saknēs manas siltās asinis plūst. Mūžīgais daļums, mūžīgā saule, uz tevi saucu pilns nedzēstu sāpju. Mūžīgais daļums, mūžīgā saule, tevi mirstu pilns vāšu un sāpju. 1905. gads. Kārlis Skalbe pasakas, Rozes smaržo.